vēlies sniegt saviem draugiem svētkos pārsteigumu? Sandas Kiops! Sniegtākais pārsteigums jūsu ballītē! Ai, pīlā džoga, rūti zādā, kādien tu paliki, viena pati ziena savā. Ai, čau! Rikni, sveicies tev! Čau! Manu labāko draugu, okay, zāles draugu, super! Re, kā tev vai ne, draugi sarīkojuši, ne, ballīti. Ai, pīlā džoga, rūti zādā, jā, sveicieni, kā saka, Krišāni, Tad a baņa šeit reāli ir? Pirts! Būs! Es saprotu! Tad nākošais, domāju, mēs arī ar baņu iesim vēl baņā. Noteikti! Kā labā prosu! Tas priecīgs! Jā! Galvenais jau, lai pārsteigums izdodas, vai ne? Lai nav tā, ka kur pa ceļam ierauga. Es arī visiem novēlu ceļojiet un esiet laimī, jo tas var būt labāks kā ceļot, vai ne? Jo skaits ir visus pasaules un ceļoju uz tavu ielēsa sildī. Jā! Nu arī mums bija tā kā mās ceļojums arī līdz jums. Man jautājums uzreiz jubilāram, kā tev var krāpšanu? Krāp savu mīļoto? Nekāds. Nekāds, jā? Es jau par bieži vien tā saku, ka un tie, kas saka, ka nekad nekrāp īstenībā lielākie krāpēji. Man prasī, vai ja pilnīgi dziļi neieliek iekšā, vai tā ir krāpšana līdz pusītei? Nu, tas tāds puskrāpiens. Redzēt, patīkam ir krāptumi. Visi priecīgi, visi apmierināti, kas tā paliek tāda. Kāpēc tāda dziesma? Nu, tāpēc, ka es arī krāpu. Krāpu kādreiz, jā, uzrakstīju godīgi dziesmu. Es to smuki montējās tev video. Jā, nu paldies.
Man klipos vienmēr patīk tava komanda. Sandraģiem. Ja tu māki, tad... Komanda ir liela, bet... Jā, liela, es domāju, nu kā var būt tik daudz Sandraģiem? Jogas krūmu lielu. Vai ne kaut kādu sastāvīt? Nu, kaut kādu tad teiksim, es atbrauktu, tad ciemos, un man jau būtu pīlāķi. Tas ir pa sandi. Tas man... Ā, sandi! Ā, sandi pīlāķi! Tu ievērojuši, ka gadrīz katrai dziesmai kaut kāds mazliet fitnesa tāda. Jā, lāt, jā, lāt, jā, Tu vesel notabīt tikai tavām dziesmām. Kio fitness! Tu vajadzētu ieteikt uz mani fitness aizmas. Jā, jā, jā. Jā. Nu, teiksim, nu, uztaisīt divreiz mēnesi Kio fitness. Jā, Kio fitness. Uz stundu atnāk, tu vadi. Jā. Rītīgi nomaudz dāmā. Rīpēni čaļie. Un visi izrāk plānes. Jā, jā, jā. Un tam visi iet nosvinēt. Jā, Dienas, gāzu, vārda dienas un citas ballītes. Kopā ar Sandi Kiopu vienmēr būs jautrākās un niknākās. Ja arī tu vēlies, lai Sandis Kiops uzstātos tavā ballītē, piesaki to jau laicīgi. Mobilais tālrunis 200-595. E-mails sandiskiops@mail.ru
uz tikšanos jau jūsu ballītē!